Turpinot panorāmā analizēt izglītības jautājumu šovakar plašāk par tematu, cik sagatavotiem skolai jābūt topošajiem pirmklasniekiem. Pirmajā klasē sastopas bērni, kuru zināšanu un prasmju līmenis ir ļoti atšķirīgs un kā dzīvo skolotāji, līdz ar to pat sākums ir liels izaicinājums darbā. Secināts, ka, piemēram, prasme lasīt izlīdzinās vien 4. Klasē. Tikmēr daļa bērnu vecāku redzot šīs atšķirības uzdod jautājumus, vai sagatavošana skolai bērnu dārzā ir bijusi kvalitatīva. Arī izglītības kvalitātes valsts dienestā šādu sūdzības ik pa laikam tiek saņemtas. Par ko tās ir un ko gaidīt no topošā skolēna, stāsta Liena Baris Sermule. Es ļoti labi lasu. Es ļoti labi zīmēju. Es ar ļoti labi zīmēju. Šajā skolā pirmās klases skolēni gatavojas burtiņu svētkiem. No jau skolas vida iepazīta un mācību process skaidrs gan bērniem, gan arī skolotājiem, kuriem ik katra jauna pirmā klase ir arī jauns izaicinājums, jo tikai tad ir skaidrs, kā tieši ar šiem bērniem būs jāstrādā. Lai prasmes un zināšanas skolā izlīdzinātu, strādā skolotāju, psihologu, logopēdu un vecāku komanda. Man sākumā bija 33 skolēni un 11 skolāniem bija runas traucējumi. Un ja ir runas traucējumi, tātad tas attiecās arī uz visu mācību procesu. Ja? Septembrī ir tas pats grūtākais darbs, varētu teikt, ja notiek šis audits, ja, šis atskaites punkts katram bērnam tiek noteikts, ar kādu tad viņš ir līmeni uzsācis šīs apmācības, lai mēs varētu pēc tam arī skatīties to dinamiku, ja, jo, kā jau es teicu, vienam tam bērnam ja, ir liels sasniegums, varbūt, kad viņš vispār lasa, ja, otram varbūt ir tā lasīšana, ir raita un vārdu skaits, ir daudz, daudz lielāks, ja? Tā ka tas vārdiņš arī apgūts, ir ar ļoti lielu diapazonu. Ja? Apgūt mēs varam 70% un varam apgūt 99% materiālu. Bet lasīšana ir svarīga, jo tā ir pamats izziņai arī citos mācību priekšmetos. Cik liela loma tās iemācīšanā ir pirmskolas posmā skolas skolotājas, kuras šogad sākušas mācīt tieši pirmās klases atzīst. Lielākoties darbs ir izdarīts, taču vienot izpratni par to, kas īsti jāmāk un kā interpretēt pirmskolas mācību programmu, var un vajag veicināt. Par to, ka vecāki nereti ir satraukušies, vai viņu bērns bērndārzā tiek atbilstoši gatavots skolai, apliecina izglītības kvalitātes valsts dienestā saņemtie iesniegumi. Ir mums bijuši gadījumi, kad vecāki izklāst to, kad vai tur pat raku netiek mācīts, vai pat daudz tur, jo ir liela noslodze, teiksim, bērns atnāk mājās, un viņš neko citu negrib kā tikai gulēt. Jā, ir tādi gadījumi bijuši, un ir gadījumi, kad aizdomas, ka nu, tur netiek mācīts, varbūt, kad, nu, vat, Mamma savā starpā runā, ka, ziniet, mans bērns jau lasa, bet jā, bet mans tomēr nelasa, jā. Un tad attiecīgi rodās šis te, nu, tāds, kā lai saka, dilēma vecākiem, nu, ko darīt, vai tur varbūt te pirmsskolā varbūt tik labi man nemaz nemāca. Izglītības kvalitātes valsts dienestā atzīst, ka ir reizes, kad sadarbībā ar izglītības satura centra speciālistiem dodas pārbaudē svēro mācību procesu, gatavo ieteikumus pēc kāda laika pārbauda, kā veicies. Taču vecākiem, ja ir bažas, ka kaut kas nenotiek, kā vajadzētu, vispirms esot ieteicams runāt ar pašu pedagogu. Un neaizmirst, katrs bērns ir individuāls un arī mācības padodas dažādi un savā laikā. To pašu uzsver skolās un arī izglītības satura centrā. Ir jāsaprot, ka pirmsskola ir tas vecums, kad bērnu attīstība ir visatšķirīgākā. Un līdz ar to arī šie te vēlamie sasniedzamie rezultāti viena bērna attīstībā krietni pārsniegs vēlamo, un šodienas sešgadnieki, septiņgadnieki, viens otrs lasa tekoši, lasa daudz, lasa pat divās valodās, un tāpat labprāt rēķina jau desmitos un grib saprast, kas ir simti un bezgalības, kas ir ļoti interesanti, un citam bērnam tas padodas daudz grūtāk. To, ko būtu vēlams apgūt, ik viens var atrast pirmskolas izglītības vadlīnijās un metodiskajos ieteikumos, un vecākiem kopā ar skolotājiem to būtu vēlams izrunāt un atrast labāko ceļu, kā bērnam vajadzības gadījumā palīdzēt, norāda satura centrā. Tur arī atzīst, veicinot individuālo pieeju, arvien jāattīsta mācību metodes, lai mācītu jēgpilni. Liena Barisa Sermule, Dainis Lācis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.